Gandrīz ik viens bērnu rotaļu laukums Latvijā ir ar kādu nepilnību. Tā var radīt drošības risku. To atzīst patērētāju tiesību aizsardzības centra pārstāvi, kuri šodien ieradās Valmierā. Kāda ir secinājuma par šīs pašvaldības bērnu laukumiņiem? Stāstīja Iveta komisāra Gorodņičija no Zemgales reģionālās televīzijas. Izskatās, ka ir atsupruvējušies gan skrūvis, gan arī pats tas karuselis kustās. Un saskaņā ar standartu ir tā vai no tas 7-11 cm attālums no līdz zemei vai arī tie 40. Patērētāju tiesība aizsardzība centra darbinieki šodien viesojās Valmierā. Viņi apsakoja trīs publiskos bērnu laukumus. Kopumā laukumi ir labi, tādas būtiskas neatbilstības neatradām. Šajā laukumiņā konkrēti tad bija problēma ar tām ietekmes zonām, tāpat ar karuselītim, un tā ka tās ir novēršamas neatbilstības. Mērķis šādām pārbaudēm ir bērnu drošība. Viena nolausta skrūve, iepuvis dēlis var beigties ar traumu, un ne tas vien. Bērnu rotaļu laukumos stingri noteiktas arī citas prasības. Tur ir noteikti skaits iekārtu, tad viņas tiek reģistrētas tāds uzturētā reģistrā. Un tad mēs arī šajos laukumos veicam pārbaudes atbilstoši savam plānam. Drošība, protams, kas svarīga, vedot uz laukumu droši vien piemērotību bērna vecumam, visām rotaļām. Nu, piemēram, šeit man ir tikai divas opcijas, vai tās ir šūpoles vai mazais slidkalniņš, pārējais ir lielākiem. Valmieras novada pašvaldības saka, ka regulāri veic spēju laukuma apsakošanu, kam gadā tērē 16 000 eiro. Vēl 15 000 eiro paredz laukumu uzturēšanai un remontiem. Apsako mums teritorijas apsaimniekošanas speciālists. Viņš vismaz reizi nedēļā izbraukā visas rotaļu laukumus, un ja kaut kas ir bojāts, tad vai nu namsaimnieks vai uzstādītājs saremontē. Pārbauda Valmierā noslēgusies ar atzinumu ar maziem uzlabojumiem laukumi ir droši, tikmēr citās pašvaldībās situācija nav tik rožaina. Ko mēs šeit neredzējām, bet kur mēs citu redzam, kas ir liels risks, tās ir šūpoles ar cietajām piekarēm. Un arī bieži vien pat sēdeklītis tā tad ir metāla vai no cieta materiāla asām malām. Sklēnošanās risks. Slidkalniņos šeit arī viss kārtībā mēdz nebūt sānu malas, mēdz nebūt tās austiņas, kam ir jābūt, tāpat tas šķērs stienis. Piezemēšanās zonas pārbaudam arī kompleksās iekārtās. Mēs skatījāmies tos galvas iesprūšanas riskus. Šobrīd patērētāju tiesība aizsardzības centra reģistrā ir 643 laukumi. Pērn tika veiktas 30 šādas pārbaudes Latvijā, šogad 20. Iveta komisāra Gorodņičija, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.